Labdien, labrīt! Sveiciens visiem plašajā pasaulē, un te atkal es nāku no Dzīves elpas konta, jo šodien mums ir atkal tikšanās ar kādu no Dzīves elpas pasniedzējiem, un atceraties, ka mēs turpinam šo te mūsu tādu ciklu, varētu teikt, kas ilgst sakarā ar mūsu dzimšanas dienu, pavasaris, pārmaiņu un transformāciju laiks un jauno vēstījumu sākums. Un tas nolūks ir uzaicināt pasniedzējus, zināmus, nezināmus, interesantus cilvēkus uz sarunām par to, kā tad mēs šajā te pavasarī varam transformēties, uz ko mums ir jāvērš uzmanība, par ko mums vajadzētu aizdomāties, ko mums vajadzētu varbūt darīt savādāk, daudz ieteikumi, daudz stāsti. Un tas viss virzīsies uz vienu jauku notikumu, kas notiks jau 22. aprīlī. Un savukārt nākošais notikums, uz kuru mēs jūs aicināsim, būs maija beigās. Tā kā sekojiet līdz visam, ko mēs stāstam, par ko mēs stāstam, ko mēs piedāvājam. Un šodien mana saruna biedra būs Anda Zeltiņa. Es viņu tūlīt pievienošu, un tad stāstīšu tālāk visu pārējo. Tā. Es ceru, ka viss būs veiksmīgi mums, ka mēs savienosimies. Kad viņš te prasa man vairāk kārt akceptēt, tas ir ļoti interesanti. Nu, lūk, jā, tas tāds šodien piekdiena, pirmkārt, lai jums suprīt piekdiena. Un, jā. Tā te. Antiņa, es kaut kā tev tur vienoju, bet man līdz galam tu nevienojies. Nu jā, un tad jūs atceraties, mums šī nedēļā jau bija divas jaukas tikšanās. Viena bija ar Kristīnu Sīli, otra bija ar Laumu Gadzāni. Nu, un šodien mēs tiksimies ar Andu Zeltiņu. Un kas ir Anda? Es domāju, ka daudzi zina, kas nezina, tūlīt pastāstīšu. Es nezinu, ko man darīt. Es tevi akceptēju, un tev vienkārši ir jāspiež kaut kādu pogu tur tavā galā. Jā, nu redzi, zin kā mums ir ar tiem cilvēkiem. Tā tu esi kaut kur gaisā. Tā es kaut kur. Pagriezies. Interesanti ar mums, un starp citu ļoti bieži notiek tā, ka es zinu, manā praksē tā ir, taču, labrīt, Andi. Manā praksē ir tā, ka es kaut ko daru, man pēkšņi nav atbildes, kur tas ir, kur man to meklēt, es kaut ko nesaprotu. Sevišķi, kas attiecās uz kaut kādām IT jomā. Es uzreiz rakstu savam Valteram, un es saku, Valter, es nesaprotu, kas man jādara. Nākošajā mirklī es visu saprotu. Un viss notiek. Un tā arī tu man jautā, ko man darīt, un es tev saku, un tu jau nākošajā minūtē esi. Labrīt, Andiņa, un es jau mazliet sāku stāstīt par to, kas notiek, kas tu esi un tā tālāk. Un Anda, starp citu, arī iet ļoti interesantu ceļu. Tie, kas viņu zina, tie noteikti zina, tie, kas nezina, tad Anda ir, nu jau varētu teikt, bijusī ģimenes ārste. Un viņa kaut kādā brīdī saprata, kad viņa var dot cilvēkiem daudz vairāk nekā ģimenes ārste, un viņa šo praksi ir, nu, tā kā beigusi. Un tagad Anda mums ir apguvusi biodējas, un vispār Anda ir ļoti īpašs un interesants cilvēks ar tām zināšanām, kādas viņa dod. Nu, Dzīves elpā ir vairāki kursi, tie ir ļoti specifiski kursi, viņi ir tik ļoti intīmi un tik ļoti individuāli, ka tā kā, teiksim, kādam piedāvāt viņu iegādāties pēc tam īstenībā nav iespējams, jo Anda ir ļoti, ļoti intensīvi un ļoti, ļoti, nu, tā kā pieiet katram cilvēkam. Šajos kursos nekad nav ļoti daudz cilvēku, tas ir viens, un viņi ir ļoti
ļoti tā kā personīgi, un tāpēc, ja kaut kur parādās dzīves elpā Andas kurs, tiešraides kurs, nevis, ka jūs viņu varat nopirkt ierakstā, tad noteikti piesakaties, jo tas ir ļoti transformējošs ceļš, ko Anda kopā ar jums dara, jo viņa zināšanas ir vienkārši ļoti fantastiskas. Un šobrīd Anda mūs sevi piesaka kā garīgās izaugsmas ceļu pavadoni, un tā tas arī varētu būt, ka viņa mūs pavada mūsu transformācijās. Un šodien tā saruna, par ko es gribēju ar Andu parunāt, ir par kustību, jo, kā jau es teicu, Anda šobrīd ir biodējas pasniedzēja. Un droši vien, kad tie, kas zina, kas ir biodējas, zina, ko tas nozīmē, ka tas ir tāds ļoti vēselisks un transformējošs nezinu, veids, kā vispār atrast sevi, kā piedzīvot sevi, kā saprast sevi, kā dzīvot ikdienā, kā būt šeit un tagad. Un mēs jau zinām, ka kustība kā tāda ir ļoti, ļoti mums visiem vajadzīga. Un, piemēram, es pēc, nezinu, kādiem tur visiem cipariem, ko es esmu par sevi izpētījusi, man ir tā, ka ja man nav dienā fiziskas aktivitātes, tad es neesmu ļoti produktīva darbā. Man vajag vispirms izkustināt, iekustināt to enerģiju, un tad es varu, tad man ir iedvesma, un tad es varu iet un darīt. Mēs, protams, esam dažādi, bet šodien, jā, es gribēju ar tevi parunāties par to, tieši par šīs kustības, kustību kā transformāciju, vai dēja kā transformācija. Ko tas var būt tās, priekš tevis nozīmē? Jeb kā tu tajā visā saskati to jēgu, to būtību? Labrīt! Labrīt visiem! Man jau, kā teici, jā, es eju savu ceļu, un tad, kad es iegūstu kādas zināšanas un prasmes, un saprotu, ka tas strādā, protams, man ir vēlme padalīties ar to ar citiem. Lūk, un redzi, šodien sākās ar to, ka bija grūti man ar tevi tur saslēgties pirmajā reizē. Jā, un tas tā ir, jo neliels stress pirms katras reizes, kad, ja to nedara ikdienā, tas stress ir. Un stresa efekti ir tādi, ka mēs sastingstam, apmulstam, iestājās iekšā hauss, es nesaprotu, kuru pogu spiest, kur iet un ko darīt. Ja? Labi, tā bija šī sīkā niansīte, bet mēs visi dzīvojam stresā ikdienā. Un stress ir mūsu absolūti neatņemama dzīves sastāvdaļa, jo mums visu laiku ir jāveic kādi pienākumi gan, kā teikt, gan ģimenē, gan darbā un tā tālāk. Lūk. Un līdz ar to tā mūsu spēja iet pa dzīvi būs atkarīga no tā, cik labas būs mūsu adaptīvās spējas. Ja? Tātad tas, cik ātri es spēšu norēģēt konkrētajā situācijā, kad ir kaut kas jauns, un ko man tagad darīt. Lūk. Un jā, ilgstoši, teiksim, darot vienu un to pašu, rutīnas darbs, viss jau ir pierasts, viss ir ierasts, bez mazliet tu jau 3 soļus uz priekšu zini. Jā, un liekas, ka, kāds tur stress. Bet rutīnā ir viens mīnus. Rutīna padara mūs inertus, un mūsu adaptīvās spējas praktiski zūd. Un rutīnā ir tāda lieta, kad praktiski neizstrādājas mūsu tas baudas hormons dopamīns. Ja? Dopamīns ir galvenais motivators. Kāpēc man iet uz priekšu? Ja? Un tad, droši vien, ka tu esi arī dzirdējusi, kad daudz cilvēku saka, rīt, ai, atkal tas darbs. Jā, viņš jau tādu, ak, Dievs, atkal tas darbs. Lūk, un tad tā iekšējā sajūta ir kāda? Nekāda. Nekāda. Jā, līdz ar to tur nav ne motivācijas, ne spēka, jo dopamīns otra lieta,
kas notiek, ja ir ļoti zems dopamīna līmenis, tas ir bezpalīdzība vai bezspēks. Ja? Un tagad iedomājies, un tie ātrie dopamīna iegūšanas avoti mums ir, kas ir ātrie? Kaut kādu ātrā baudiņa. Ja? Uzspēlēšu kādu spēlīti. Viens tur uzpīpē, viens tur iedzer, viens tur ātro seksu. Ja? Jā, bet principā tās ātrās lietiņas, viņas mazliet paceļ dopamīnu uz kādu mirklīti, un visu, un atkal esam turpat atpakaļ. Un līdz ar to tā dzīve kļūst arvien smagāka, arvien neinteresantāka un tā tālāk. Un vēl viena lieta, kad rutīnas darbs mums neļauj, jo tas ir pienākums, kas man jāveic. Es tur nevaru izpausties tā, kā es gribu, tā kā es jūtu. Es nevaru runāt to, ko es jūtu, vai reaģēt tā, kā es to jūtu. Ja? Un līdz ar to notiek tāda emociju apslāpēšana. Nepārtraukti mēs apslāpējam savas emocijas, jo tur es nedrīkstu teikt, to es nedrīkstu teikt, tā es nedrīkstu teikt un tā tālāk. Lūk. Un tagad sākās, kā teikt, tas grūtākais moments. Pirmkārt, mums nav dopamīns, un otrkārt, mums ir apslāpētas emocijas. Dzīvot negribās. Principā bezjēdzīgi. Lūk. Un tad tas moments, kas ir ļoti vajadzīgs, kāpēc tā kustība, ko ta mums tā kustība kā tāda dara? Ja? Kustība tā ir brīvība. Ok, tātad es varu jau iet. Kustības laikā palielināsies endorfīni, kas ir laimes hormoni, tāpēc visi, teiksim, pēc aktīvas darba dienas skrien uz sporta zāli, vai skrien pa to celiņu, vai kur, vai, kaut kādu fizisku aktivitāti. Ok, un endorfīns palielinās. Bet mums jau vēl vajag, lai tā kustība sagādā arī baudu. Ja? Nevis vienkārši kustība. Es jau tur varu noiet, skatīties telefonā 10,000 soļu, tā, āk, Dievs, vēl 7. Un man nekāda bauda no tā nav, ja man tas ir piespiedu, ja? Bet pieņemsim. Es uzlieku mūziku. Un eju pa to ceļu dejodama. Un es nodejoju kaut kādā veidā 20,000 soļu. Ja? Tāpēc, ka es pielieku vēl to baudījumu klāt. Saproti? Jā, to dopamīnu. Jā, tas ir vienkārši. Tur ir ne tikai endorfīns, tur ir dopamīns. Ja es vēl sevi apskauju, tur ir oksitocīns, mīlestības hormons. Ja, teiksim, tātad šitās 3 lietiņas ļoti būtiski, kas mūs paceļ citā emocionālā līmenī. Un ja es to daru katru dienu, protams, kad liekas, ko viņa tur lieto, kāpēc viņa visu laiku smaida? Nē, viņa vienkārši ļoti daudz staigā un dejo. Ja? Lūk, un es pēc savas dzīves esmu ievērojis vienu tādu ļoti interesantu niansi. Tad, kad bija ļoti, tas darbs tiešām, tiešām nav viegls, jo tā ir ļoti liela spriedze, ļoti ātri jāstrādā. Tas vispār nav par veselību, ja? Lūk, un tad es darīju tā, jo man bija lielāka spriedze, jo es vairāk dejoju pēc tam mājās. Ja es vienkārši liku mūziku un dejoju, vai gāju pa mežu un dejoju. Un jo man labāk, jo man mierīgāk darba diena, ne man vajag dejot, ne man vajag staigāt, ne vajag ko. Ja? Tātad ķermenis pats jau jūt, un tas ir tas moments tad, kad mēs kādu ilgāku laika posmu esam, teiksim, bijuši kontaktā ar savu ķermeni, tad viņam ieslēdzās tā saucamais autoregulācijas mehānisms. Viņš jau tā kā pats zina. Kad man iet, kad man neiet, kad man strādāt, kad man gulēt, kad man ēst un kad man ko darīt. Ja? Lūk, bet kāpēc manā dzīvē ienāca tieši biodeja, jo tā nav vienkārši deja.
Ja? Biodēja tā ir, tā ir arī satikšanās. Tā ir satikšanās dvēseles līmenī. Un pirmkārt jau it kā caur satikšanos ar otru, bet īstenībā mēs satiekamies katrs pats ar sevi. Ja? Nu, lūk, un šie acu skatieni, apskāvieni, kopīgās dejas, tas ir nepārtraukti, es veidoju saikni ar savu iekšējo vai augstāko, vai tas sauksim kā gribam dievišķo spēku, ja? Bet tieši caur to satikšanos. Jo mūsu ķermenis ir tā būvēts, ka mēs redzam uz ārpusi. Ja? Es tā patiešo nevaru paskatīties uz sevi. Es varu skatīties, bet es nevaru saprast. Ja? Bet caur šo deju un biodeju konkrēti, viņa redz skar vairākus līmeņus uzreiz. Viņa ņem ķermeni, dvēseli un garu. Ja? Un tādā veidā, jo regulārāk un ilgstošāk dejo biodeju, cilvēks tā kā pēkšņi sajūt reāli ar ķermeni sajūt savu ceļu, savu virzienu. Tas ir tas interesantais. Ja? Kāpēc mēs pat tiešo, teiksim, tad, kad mēs runājam, es tev varu stāstīt, Eva, taču saproti, kur ir tavs ceļš. Un tu saki, es nesaprotu. Es saku, taču analizē, reku tur zvaigznes, tev visu priekšā pateicu. Jā, bet es nejūtu. Es nejūtu. Lūk, un tā mūsu jušana, jo lielāks stress, jo mazāka jušana. Tas tā ir. Ja, jo mums stresa laikā izveidojās tādas muskuļu bruņas, un mēs reāli netiekam cauri līdz savai dziļākai jušanai. Pat tiešām. Un tas nevar teikt, kā tu vari nejust? Jā, bet es nejūtu, tāpēc, ka nav, tas stress ir tik liels, un tas ķermeņa saspringums ir tik liels, ka es netieku klāt. Ja? Un tad tieši, kā strādā, kāpēc es teicu, kā strādā biodeja, ķermenis, caur deju es esmu klātesoša šeit un tagad, aizveru acis un sajūtu savu ķermeni, ja, dejoju, un tad nākamais ļoti būtiskais moments, tur ir šī atslābuma fāze, un tad, kad es ļauju sev atslābt, viss tas tā kā atbrīvojās, ja, tās muskuļu bruņas tā kā ņemās nost. Ok. Tāpēc ir vajadzīgs tās atslābuma dejas. Un tai mirklī, pēc tam nākamais jau ir tā satikšanās, kad es eju ar otru, es paskatos viņam acīs, paņemu aiz rokām pie rokas, un es jūtu, un ieslēdzās tā empātija. Ja? Tātad tie ir 3 līmeņi. Lūk, un tas vispār mūsu dzīves uzdevums, lai mēs justos komfortabli, mums ir jāsavieno mūsu emocijas ar mūsu sajūtu, ar jūtu pasauli. Ja? Emocijas ir šeit virspusē. Dusma iznāc ārā. Ja? Kas ir patiesībā? Dziļumā. Tātad kaut kas ir apspiests, apslēpts. Lūk, un caur šo deju mēs varam to transformēt, izdejot. Tā tas strādā. Un tādā veidā faktiski nonākam savā harmoniskā, dinamiskā līdzsvarā. Ļoti interesanti, tu skaidroji to visu, jo diez vai kāds, daudz vienkārši domā, man patīk dejot, man nepatīk dejot, man viņas iedvesmo, man viņas neiedvesmo, man atbrīvo, man neatbrīvo, bet tu tik ļoti forši izskaidroji visu to, kas notiek, jo mums jau ir jāsaprot, pēc mēs to daram, mums jau ir jāsaprot, kas notiek ar mums un kā tas ir tā kā atkal viens instruments, kā sev palīdzēt.
Ja, kā sev palīdzēt, kā sev sakārtot, kā sev transformēt, bet saprast, kāpēc tas tā ir mūsu ķermenī, kas notiek. Tu to tiešām, paldies tev, tu ļoti labi izskaidroji. Man ir pilnīgi uzreiz jau kaut kādas bildītes veidojās to, jo man ļoti patīk dejot, un es bieži vien no rītiem vienkārši, tā kā tu saki, uzlieku mūziku un vienkārši dejoju. Un, protams, ka es jūtu tās atšķirības. Un tad, kad izdodās, jo man liekas, šis varētu būt arī kādam kāds izaicinājums, ja mēs kaut kur, mums vispār ir padomā, ka mūsu jaunajā projektā būs arī video dejas, bet pamēģiniet, kā jūs jūtaties, tie, kas to nav darījuši. Vienkārši uz ielas, tiešām ārā izejiet, vienalga, ne gluži pilsētas centrā, bet kā tas ir, ka jūs ejat pa ielu un dejojat, uzlieciet austiņas, uzlieciet mūziku, tā sajūta ir vienkārši kaifīga. Un tev ir vienalga, ko tur apkārt kāds skatās, redz vai neredz, un tas ir tas, man liekas, šitādu mirklī noķert tādu pārliecību, tādu iekšējo spēku dot. Ļoti skaisti tas, man liekas, ir. Jā, tas ir ļoti tāds moments. Es tagad mazliet nolastīšu tos biodejas efektus, jo es viņus vakar speciāli izrakstīju. Un tie tiešām ir pētījumi, ja. Tātad biodeja ir zinātniski pamatota metodoloģija. Tas nav tā, kad es te paņēmu, uzliku mūziku un šeit te mājās bišķi pakratos un tā ir biodeja. Nē, tā nav biodeja. Ja? Biodeja ir tur citi kritēriji. Tā ir šī dejošana grupā, tikšanās. Bet tas, ko tu pateici, un tas, ko es arī daru ikdienā, kad man nav tas otrs cilvēks blakus, es vienkārši lieku mūziku un dejoju, un es izdejoju savu emociju, savu stresu. Ja? Nu, lūk, bet biodejas efekti. Tagad paklausies. Mēs ikdienā esam ļoti, arī es biju ļoti nepacietīga. Man vajadzēja tūlīt un tagad. Un tas ir klasiskais sieviešu variants, ja? Kad tev to vajadzēja? Vakardien, principā, vajadzēja. Jā, lūk. Un tas, kad mums gribās tūlīt un tagad, un tas, protams, es to nedaru, es prasu kādam otrs pasaka, pagaidi 5 minūtes, 10 minūtes, 15, un tu redzi, ka nav arī pēc tam 30, ja? Un tas, ko manī rada stresu, pareizi, milzīgu. Lūk, bet biodeja, dejojot biodeju, samazinās šī te nepacietība ilgtermiņā. Ja domājies, tā kāds ieguvums, ja? Mēs vienkārši iegūstam šo paļaušanos. Okay. Tad otrs moments ir, mēs bieži pēc stresa, ir tā, kad citam lielāks, citam mazāks, un tad tā spēja atgūties pēc tā stresa arī ir katram ļoti individuāla. Bet, ja deju, šī spēja atgūties no stresa, viņa ļoti, kā teikt, palielinās. Mēs varam ātrāk atgūties. Ja? Super iegūms. Tātad tas atkal strādā, šeit un tagad. Iedomājies, man tikko bija stress, ja? Kaut kāds. Es tagad hops, jo man jau ir prasmes un iemaņas, es to daru regulāri un teiksim, šobrīd paņemu un uzlieku mūziku un sevi izceļu ārā no tā stresa. Fantastiski. Tad, kā jau es iepriekš teicu, tā kā biodejā ļoti izteikti paaugstinās dopamīns un arī serotonīns, tad parādās tāds moments, kad, man gribās darboties. Pilnīgi tāda motivācija, tāda vēlme, ko vēl varētu izdarīt šodien. Ko vēl labu, ja? Pilnīgi tāds motors ieslēdzās. Tas ir ilgtermiņā, tas tik tiešām tā nostrādā, un tie cilvēki, kas dejo, viņi ir tādi, visu laiku liekas, tā kā driģenis saēdies. Ko tu tur ņemies, ja? Viņam ir tā enerģija, viņam gribās darīt. Tad uzlabojās garstāvoklis. Jā, dēļ tā, kad paaugstinās šis serotonīns, un serotonīns mums ir tāds ļoti būtisks šis neirotransmiters, kurš palielina pateicību,
piederības sajūtu, veseluma sajūtu. Kaut kas tev ar internetu, es ceru, ka ne man. Bišku. Tavā pusē šūpojās, nu labi, bet ok. Manā pusē, man tā likās, ka tā viss kārtībā. Okay. Nu, lūk, un serotonīns palielina arī savu vērtības sajūtu. Iedomājies, un tas, kas mums visiem pietrūkst, pašvērtība, ja? Vērtība. Kas es tāds esmu? Nekas. Nu, lūk. Labi, mēs nonācām līdz garstāvoklim. Ok. Prieks. Tas ir pilnīgi, tas ir tā kā, tas ir bonusiņā. Tiem, kas dejo biedē, prieks viņiem iet bonusā vienkārši, ja? Nu, lūk. Nevar savādāk būt. Ne, viņi nevar, jā. Nu, lūk, tad spēja nosaukt, atpazīt un nosaukt savas emocijas. Jo bieži ir tā, ka mēs tā kā, ko tu jūti? Nezinu. Kā tu jūties? Nezinu, kaut kā, ja? Bet tie, kas dejo biodē, tie saka, jā, šodien man tur ir skumja, vai šodien man tur ir prieks, vai šodien man tur ir svētlēni, ja? Bet viņi spēj to savu emociju noformulēt un arī izpaust. Ja? Viņi gan formulē vārdiski, gan arī, nu, teiksim, kā teikt, uz sejas redzams. Ja, tā kā, ja es esmu skumja, tad es esmu skumja, ja es esmu dusmīga, visi redz, ka es esmu dusmīga, ja es esmu priecīga, es esmu priecīga. Un tas man ir uz sejas rakstīts. Ja, un tā ir tā spēja arī ekspresēt to, kas mūsos ir. Nu jā, tad biodēja, tas tiešām ir zinātniski pierādīts, ka viņa paaugstina imunoglobulīnu A, kas atbild par imunitāti. Ja, ļoti interesanti. Tātad tie, kas dejo, principā, imunitāte ir labā līmenī. Ja? Un tāpēc saka, nu kā var būt, ka deja pret, kāpēc jūs neslimojat? Kā var deja paaugstināt imunitāti? Jā, viņa tiešām paaugstina šo te imunoglobulīnu un cilvēki neslimo. Jā, tas ļoti interesanti. Nu jā, un tad vēl viena tāda ļoti interesanta spēja ir spēja apzināt savu resursu, jo biodējā ļoti būtisks moments ir šī te autoregulācija. Tas ir viens no pamatnoteikumiem. Mēs dejojam tik, cik mēs varam tajā mirklī dejot. Ja man ir spēks, es lecu kā zaķis, ja man nav spēks, es lecu mazāk. Nu, lūk, un ķermenis iemācās sajust un apzināt to savu resursu, cik viņš ir spējīgs. Un tad tie cilvēki, kas dejo biodē, viņi neiekritīs izdegšanā. Jo ķermenis pateiks, stop. Es nevaru, ja. Viņš neies, jo tas autoregulācijas mehānisms, ja, nu tas, tā kā kalibrators, ja. Viņš ir tik precīzi jau nokalibrēts, ka ķermenis saka, nē, tagad iesim pagulēt, ja? Vai tagad iesim to padarīt. Tas ir ļoti svarīgi, man liekas, ir sevišķi šajā laikā, man liekas, cilvēki tā ņem un dagā maz neliekās. Jā, un vienkārši skrien, tāpēc, ka mēs mākam strādāt, mēs mākam. Un latvieši vispār māk strādāt. Par to runā visā pasaulē. Jā, bet viņu tas strādīgums bieži vien ir tāds, tāpēc, ka mēs esam cietuši, mūsu pašvērtība ir cietusi, un mēs ar to strādāšanu, tā kā mēģinam nopelnīt to mīlestību. Jā. Smagi tas bija, ko tu tikko pateici. Atkal otrs grāvis, bet mēs jau mīlam par tiem grāviem, bet, tas tā ir. Lūk, nākamā spēja ir ātrāk atgūties no darba situācijām. Ja? Tātad to jau es minēju iepriekš, bet šī restarts ir iespējams daudz ātrāk. Ja? Strādāju, piekusu, padejoju biodēju, hops, atkal apakaļ resursā.
Ja? Un tas ir ļoti interesanti, tas tā strādā. Un, jā, tā kā galvenais mehānisms, kad ļoti samazina šo kortizolu līmeni, kas ir galvenais, kortizols sauc arī par nāves hormonu, bet viņš ir arī vajadzīgs, bet vienkārši mums jau viņš ir pārāk daudz. Nu, lūk, tad varētu teikt, kad biodēja tāds jaunības eliksīrs. Nu, nosacīti pēdījās, bet vienalga. Jā, nu jā. Jā, bet es domāju, ka arī, teiksim, cilvēkiem, kas varbūt kas nevar tā ikdienā sastapties ar šo te iespēju dejot biodējas, man liekas, jebkura kustība, jebkura deja savā nodabā, savā kaut kādā pasaulē viennozīmīgi dos pozitīvu rezultātu. Viennozīmīgi, ja? Absolūti viennozīmīgi, ja? Tā kā nav tā, es vienkārši šobrīd vairāk runāju par biodēju, jo tā man tiešām ir iekritusi sirdī, ja? Jo tas ietver, man kā ārstam, man ir būtiski cilvēku veselība un labklājība, un ja es atradusi metodi, kas šo sniedz, tā man ir tuva, es tur neko nevaru izdarīt, bet kustība kā tāda, jebkura, protams, arī nesīs pozitīvo ieguvumu, ja? Bet mums jārēķina, ka šeit tas moments vēl klāt ir tas dziļākais savienojums ar sevi, ar savu dvēseli. Tāds tas ieguvums. Tas man liekas vispār, ka tāda dejošana tevi, ja tu to dari tā, ne tāpēc, ka man teica, ka no rītiem vajag dejot, tas esot labi, bet, ka tu dejo, tāpēc, ka tev vienkārši ķermenis gars, dvēseli tev prasa dejot, tad jau arī ir tā būšana tāda šeit un tagad, un tu tā kā vari pat kaut kādas sev svarīgas atbildes atnāk tev tajā mirklī, ka tu esi šeit un tagad, ka tu esi vienkārši, tu esi, tu tā kā tavu dvēseli ir šeit un tu vari ar viņu sarunāties. Bet es domāju, ka tas ir ļoti dziļi īstenībā. Es domāju, ka jebkura kustība mēs līdz galam paši nenovērtējam, jo pa lielam mēs to daram tāpēc, ka vai tas ir veselības dēļ, vai tāpēc, ka kāds teica, vai tāpēc, ka tā ir pareizi, vai tas ir aktīvais dzīvesveids. Bet, kad to dabūtu tā, ka tas ir tas mans ķermenis, mana dvēsele, to mēs esam vienā tādā, es no rīta ceļos un es vijos un es eju ārā pa durvīm, lai satiktu jūru, piemēram, ja? Un ka tas viss ir caur tādu, ne tāpēc, ka tas ir vajadzīgs, bet tāpēc, ka tas nāk no manis, tas vijās ārā no manis, kā nepieciešamība, kā tāds dvēseles stāvoklis, man liekas, tas ir ritīgi labi. Jā, tas ir skaisti. Dabūt šo plūsmas stāvokli, ja? Tāda, ka mēs esam balansā starp redz, katrā mums ir 4 stihijas. Tāpat kā dabā, mums ir tas gaiss, zeme, uguns, ūdens. Tas tā ir. Un tas, kas mums visvairāk būtu jānobalansē, tas ir tieši tas uguns ar ūdeni. Ja? Jo uguns ar ūdeni iedod šo te tvaiku, kas ir šī jaunrade, šī arī virzība. Ja? Jā. Tāpēc balansējam sevi ar kustību. Ritīgi labi. Ak, Dievs, tik forši šorīt man arī iedeva tādas sajūtas ļoti labas, kas tā kā man apstiprināja to, ka tās lietas, ko es daru, ir pareizi. Ir pareizi, un, protams, ka ar to visu var iet vēl dziļāk. Un paldies tev liels šorīt par mūsu sarunu. Un bija jautājums par projektu, es pieminēju jaunajā projektā. Tad pastāstīšu vēl, kas nezina, tātad dzīves elpa, kurai ir 12 gadu šogad, mēs esam arī transformējamies, tāpēc viss šis pasākums, jo mēs transformējamies, un līdz ar to arī mēs gribam, lai cilvēki transformējās, un ir arī tālāk ar mums kopā, un mēs pārējām jaunā projektā, un mūsu jaunais projekts saucās Vidū, jo vidū tas ir kodols, no kurienes viss sākās. Vidū tā ir mūsu dvēsele, tas ir mūsu spēks, tā ir mūsu pārliecība, ticība tam, kas mēs esam. Un šis projekts būs savādāks mazliet nekā dzīves elpas projekts. Un šobrīd mēs arī aicinām ikvienu, kas grib būt kopā ar mums arī turpmāk. Mēs aicinām vienu mūs atbalstīt, mums ir vesela
video atbalsta programma izveidota, un būsim ļoti priecīgi, ka jūs ar mums kopā iesiet šo te attīstības ceļu, un pavisam drīz jau dienas gaismā būs mūsu jaunā platforma, tātad vidū, un tur būs pilnīgi noteikti, tur būs arī daudz citas Andas, visādas video nodarbības un lekcijas, bet noteikti būs arī kaut kas saistībā ar dēļu. Mēs jau esam ar Andu plāniņu uzmetušas, tā kā sekojiet mums līdzi, un jā, paldies tev, Andiņā, šorīt par šo te mūsu sarunu, un, protams, mēs ar tevi tiekamies atkal jau aizkadrā, pavisam drīz, bet klausītājiem es gribu teikt lielu paldies, ka jūs bijāt kopā ar mums, kad jūs klausaties, skatāties vienalga sev vēlamajā laikā, padomājiet par to, kas ir ar jums, cik daudz vietas kustība ieņem jūsu dzīvē, un ja kaut kas tur ir labojams un kārtojams, tad pilnīgi droši dara to, lai jūs varat pēc iespējas vieglāk un skaistāk transformēt sevi un piepildīt savus sapņus un savus vēlmes un būt laimīgi tajā, kas jūs esat. Paldies tev, Andiņa. Uz tikšanos tad nākošajā reizē. Tā visiem. Jā. Atā. Atā.